Re, viss ēters ir te! Lai radītu iespēju ikvienam interesentam atbalstīt filmas Zeme, kas dzied tapšanu, ir radīta interneta platforma Filmai būt LV. Atbalstītāji, kas sniegs finansiālu ieguldījumu filmas tapšanā, kļūs par virtuāla kora dalībniekiem. Pirmie dziedāšanas svētki tapa pateicoties uzņēmīgiem latviešiem. Pateicoties dziedāšanas svētkiem tapa Latvija. Arī šodien ceram, ka atradīsim dzirdīgas ausis un skanīgas balsis, kas ļaus mums izstāstīt šo stāstu pilnībā un saglabāt to vēsturē. Tā saka scenārija autors Dainis Īvāns. Kā jau stāstīts, Zeme, kas dzied būs stāsts par 1873. Gada notikumiem un pirmo dziesmu svētku organizēšanu. Filmas režisors ir Māris Martinsons un plānots, ka tā pie skatītājiem nonāks nākamgad, kad mēs svinēsim dziesmu svētku tradīcijas 150 gadi.